Re! Viss ēters ir te! Kravas auto šogad iesaistīti vairākās traģiskās avārijās, kurās dzīvību zaudējuši 7 cilvēki. Pērn šādu gadījumu bija 3. Satiksmes drošības padomes domnīcā izskanēja vairāk ierosinājumu par prasību palielināšanu gan kravas mašīnām, gan to šoferiem. Ļoti daudzās gadījumos šie transportlīdzekļu vadītāji jau ir krietnā vecumā. Un kas arī par negadījumu iemeslu var būt šis te veselības stāvoklis. Gribam izvirzīt arī vērtēt kopā ar jomas ekspertiem to, vai nevajadzētu šiem te kravas transporta līdzekļu vadītājiem pirmkārt skatīt šo te vecumu ierobežojumu. Būtu nepieciešams palielināt šo te medicīnisko pārbaudes šo te apjomu, diezgan nopietnā pieeja pārbaudes kārtībai, ne tikai vienkārši apmeklējot ģimenes ārstu. Lai situāciju uzlabotu, policijā piedāvā arī kravas transportam noteikti 2 obligātās tehniskās apskates gada laikā. Satiksmes ministrija rosināja izskatīt iespēju palielināt uzņēmumu atbildību par kravas auto tehnisko stāvokli.